Padomju gados laikmetīgās mākslas valoda neatbilda valdošajai ideoloģijai, tāpēc laikmetīgās mākslas centrs izveidojas izstāžu ciklu divdabis, rekonstruējot un interpretējot tālaik mākslas darbus. Divdabis ir projekts, ko Latvijas laikmetīgās mākslas centrs veido, rosinot divām mākslinieku paudzēm, satikties vienā telpā, vienā izstāžu zālē, vienā laikā, tieši šobrīd. Un tā vecākā paudze ir tieši pārsvarā no padomju laikiem, un tādi mākslinieki kā Atis Ieviņš un Jānis Borgs, kuri tajā laikā varbūt nebija tik zināmi, un kuru valoda bija pārāk laikmetīga vai neiekļāvās oficiālajā sistēmā. Un tad jaunie mākslinieki kaut kādā veidā uz to reaģē. Otrajā divdabis sērijā satikušies fotogrāfs un mākslinieks Atis Ieviņš un gleznotāja Inga Meldere, kuru visvairāk iedvesmojas Ieviņa 1980. Gadā radītais darbs TV. Man ļoti patika sietspiede, tā uz ārekrāns, kurā redzam tukši hokeja vārti. Un tad attiecīgi no tā, man likās, tas būtu ļoti labs izejas punkts, jeb sākuma punkts strādāt tālāk. Viņi arī skatās darbos, tad var redzēt gan tiešas ļoti atsaucas uz ekrānu, gan arī atsauce, ko var redzēt ekrānu otrā pusē. Manā jaunībā, tad, kad es gribēju lasīt grāmatu, blakus istabā kaut kādā ķengarā, divi stāp dzīvoklītī, tad pamatā jau viss trokšņi, visas emocijas jau bija otrā istabā, kur bija televizors, tad divput bumbu smagumā. Un īpaši tajā laikā jau nebija tie krāsa televizori, tad es viņu drustā paņēmu paglaznojus priekšu. Es te paironizētams par sevi, smējos, ka es jau šeit es uztaisīšu jau plakanu ekrānu, tajā laikā bija kasti. Vārds divdabis kā metafora šajā izstāžu ciklā raksturo padomu laiku, kad māksliniekiem, līdzīgi kā citiem kritiski domājošajiem tālaik cilvēkiem, varēja būt divas dabas vai divas sejas, un to vispatiesāk Atis Ieviņš paudarīja savā ironiskajā piezīmju kladītē. Es tā tīpa īsti nopietnis neesmu nekad bijis no dzimšanas, tāpēc es visu kaut ko tādu izdomāju. Savai dienas grāmata? Nu visādi, jā, nu, arī idejas, teiksim, arī plakātiem, ilustrācijām kaut kādām. Kreatīviem foto, pēc tam vēlāk salikumiem, kas bija vajadzīgi strādājot presē. Te ļoti daudz par vīrieti un sievieti. Un arī vispār par tādām lielām dzīves, kas ir dzīves jēga, tādām lielām dzīves patiesībām. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.